Problēmas, kas saistītas ar Nacionālo līdzsabiedrību Air Baltic un tās akcionāru nesaskaņām, joprojām nav atrisinātas. Atgādināšu, ka vairākums līdzsabiedrības pieder Latvijas valstī, bet 47% uzņēmumam Baltijas aviācijas sistēmas, ko izveidoja Air Baltic prezidents Bertolds Fliks. Viņa joprojām nav Latvijā. Satiksmes ministrs Uldis Auguls atzīst, ka ar akcionāriem netiešas sarunas bijušas, taču runā to neatklāja. Tikpat noslēpumains viņš ir arī par šodien valdības ārkārtas sēdē spriesto. Vairāk stāst Liena Barisa. Air Baltic problēmas ministru kabinetā tiek apspriestas aiz slēgtām durvīm. Arī tas, ka par to vispār runās, oficiāli izziņots netiek. Valdības sēdes darba kārtībā šis jautājums slēpjas zem nosaukuma – dienesta vajadzībām. Uz tā apspriedi ieradušies arī trīs satiksmes ministrijas virzītie padomes locekļi līdzsabiedrībā, bet kā konsultanti uzaicināti – ekonomisti Ģirds Rungainis un Kārlis Krastiņš, kuri pārstāv investīciju un finanšu konsultāciju uzņēmumu Prudencija. Situāciju uzaicinātie nekomentē. Arī satiksmes ministrs ir izvairīgs, bet iespējamību, ka sēdē varētu pārrunāt arī valsts daļu pārdošanu līdzsabiedrībā, noraida. Nu, šobrīd mēs nevērtējam, mēs vērtējam to, kāda ir situācija, kā attīstīsies. Protams, svarīgi šobrīd ir audits. Arī pēc valdības sēdes ministra atbildes ir izvairīgas. Esot runāts par to, kādu ietekmes kompānijas darbību atstājas pēdējā laika publicitāte, taču kad varētu būt lielāka skaidrība, esot pāragri runāt. Darba grupē nav noteikti termiņi, tāpēc, ka šeit mēs termiņus nevaram izsvērt nekādus, jo nu, tā informācija ir jāapvieno no visām ministrijām kopumā, un tad var virzīties kaut kādu no lēmumu. Tas sagaidāmais rezultāts? Tas, lai lidmašīnas lido. Ekonomists Tālis Linkaitis, kurš savulaik bijis arī ar Baltic padomes loceklis, atzīst, lielāku skaidrību acīm redzot viesīs tikai audita rezultāti. Bez tā grūti izvērtēt arī līdz šim izskanējušās ziņas par 18 miljonu latu zaudējumiem šajā gadā. Air Balticam pašlaik arī notiek aviācijas flotes maiņa, tātad tiek nomainīts viena tipa lidmašīnas ar otru tipu, tās ir lielas investīcijas. Līdz ar to ir jāskatās, kas ir šo te zaudējumu, ja tādi parādās, kas ir šo te zaudējumu pamatā. Runājot par Air Baltic iespējamo pārdošanu, Linkaitis norādīja, ka līdzsabiedrība nav tāda kompānija, ko nedrīkstētu pārdot, taču jāņem vērā daudzi faktori. Pārdošanā ir izliktas daudzas avio kompānijas Eiropā. Jāskatās, kas ir pircēji, jāskatās, kas ir šo te pircēju stratēģija. Jo Latvijai būtu svarīgi, lai Rīga tomēr paliek kā strateģisks nozīmes aviācijas mezgls. Un pagaidām to var izdarīt ar Baltics arī ar valsts līdzdalību. Nu, ja nāk citi akcionāri, jautājums, vai tas būtu arī viņi interesēs. Taču, lai situācija patiešām varētu atrisināt, galvenais panākt, lai normalizējas akcionāru attiecības. Pusēm ir vienkārši jāsēž pie sarunu galda un jāpārtrauc runāt ar mediju starpniecību, saka Linkaitis. Liena Barisa, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.